Un mēs esam nonākuši pie tās, manuprāt, interesantākās, nevarētu teikt, bet intriģējošākās daļas. Un varbūt šajā vietā es varu atklāt to, kādā veidā šī konference tapa. Jo vasarā, kad es izlasīju Lauru Kavīnas kultūras dzīvnieks ievadu rakstu, kuram bija uzrakstīts Jānis Valdons, tad es tā pišķītiņā stāvu sapasmojos, bet tad es tā mierīgi visu pārdomāju un vērojot arī mūsu novadā, kas notiek ar tiem latvi tekstu eksemplāriem, kas nonāk līdz mums. Es sapratu, ka nepatīkam, bet tomēr daļa taisnība ir. Un tāpēc arī radās doma šo konferenci organizēt, lai būtu iespēja mums kā speciālistiem iegūt tomēr tādu pārskatu par to, kas notiek latviešu literatūrā. Un pat pavisam nesen bija arī Liānas Lambas tāds viedoklis par bibliotekā, kas ir stipris, strīdīgs un varbūt sarunas gaitā. Mēs parunāsim arī par šo žurnālu latu teksti, jo nu, tur arī ir šis tas piebilstams, jo parasti tie bibliotekāru teicieni ir tādi, ka nu, mums šo žurnālu nevajag, jo to jau neviens nelasa. Tā jau. Nu, mēs savā novadā sanācām bibliotekāru kopā, un kultīcieti man neļaus samavot, ka mēs pamuzējām šo žurnālu, mēs pamuzējām arī žurnālu Jaunā gaita, un mēs paši sapratām, ka žurnāls ir labs mūsu pašu darba instruments. Un ja pareizi bija problēma ar žurnālu novadīšanu līdz pārdās bibliotekā, tad man liekas uz šī gada pirmo numuru jau zināt konkurenci. Tālāk. Bet par to tālāk arī diskusijā, jo manuprāt, ka arī žurnālu izdevējiem būtu mazliet jādomā, kurai mērķi auditorijai tam izdod, jo šobrīd tas ir tā kā vairāk tāds, nu diezgan specifisks, viņš nav tā kā orientēts uz plašāku auditoriju, bet par to vēlāk. Tagad dosim vārdu Jānim Valdonim, rakstniekam, dzejniekam. un to skatpunkts nekā vēl vienreiz kaut ko pašam pateikt.
Ar tiem pietrupunktiem un klausoties gan ar no jums, gan Aivara Eipura un Andrikovs, kaut kādas domas vēl nāk klāt. Nu, protams, ka līdz ko mēs runājam par vērtībām, par galvu, tad tur ir vairāk varianti un vairāk uz tāds tieks, un viens no galvenajām tieks nevar izpārināt. Izpārināt ar kā ar tieks, lai tomēr to savu viedokli uzdot par vienīgo pareizo, jo tas taču ir mans viedoklis. Otrā, vispār otrā tieks, kurš vien ir uz kaut kādiem tādiem grāmiem pilt, vai nu vienā vai otrā virzienā, vai nu tā, vai tikai tā. Un tā, un ja mēs runājam konkrētāk, tad droši vien visi tie sarunas par to, kas ir laba vai slikta literatūra, ko mēs vajadzētu redzēt vai neredzēt bibliotēku grāmatlauktos un ko aicināt vai neaicināt bibliotēku, nu, arī parādās droši vien tādu diezgan diametrālu, to kā tādu viedokli, kas varētu būt un kas tiek dzirdēta no viedokļa, ka mums ir ļoti izcila literatūra, ļoti izcila dzēļa līdz viedokļiem, ka tas viss ir pilnīgi nelasāms murgs. No viedokļa, ka neievērst bibliotēkā kādu grafomānu, tā ir cenzūra, līdz viedokļiem, ka nekādā gadījumā nevienu, un tikai kaut kāds atzītos autors. No viedokļa droši vien, ka kādu arī atsaucu, un esmu dzirdējis, ka droši vien bibliotēkā arī jau varētu rasties arī kāda aizdoma, ka ar kad rakstnieku runā par šo līmeni vai kvalitāti, ka tur ir kaut kāda tā varbūt baidīšanās, ka lūk, kāds ir populārāks nekā es, un šī tieks varbūt tāda pateikt, ka mēs rakstām vienīgi labāku literatūru. Nu, tas man, tā mana doma ir tajā līmenī, ka droši vien atkal jau kādējo reizi tā aptuvenā pieņemamā atbildē būt šo visu viedokli kaut kādā aptuvenajā viduspunktā. Ja? Jo nec es, nec arī domā, neviens no rakstniekiem neprezentē uz kaut kādu vienīgo pareizo viedokli, kur šajā gadījumā droši vien mēs nevar būt. Ko es gribu teikt? Tomēr no sava viedokļa. Izskanēja pašā diskusijas sarunas sākumā, manuprāt, ļoti labs viedoklis par to, ka nav izklaidējošas un nav nopietnas literatūras, visa literatūra izklaidējoša. Es pilnīgi piekrītu tam, ka nav tāda dalījuma, bet mēs varam literatūru skatīties gan uz dzēļu, gan arī uz prozu, patiesībā viennozīmīgi, protams, ka varbūt no kaut kādiem brusku citiem kritēriem tomēr. Un Jandrēja Dirmuta bija pretenzijas par to, ka neizskan uzvārdu, es riskēšu, tomēr kaut kāds uzvārds minēšu. Sociālais portāls draugiem LV, Jānis Ikes, tiek pareiz atsprots uzvārdu, atprāk, ka jā, 2000 sekotāji, entajos 1000 dzējas publikāciju, komentāri, kas ir diapozāna no dievienu līdz ģīstu, par to, ka tas ir ļoti izcil, un tieši tādā diapazonā, ja kurš komentārs ārpuši diapazona ir tev skauž, kurš tevi zina, tevi paši neviens nelasa, un tam līdzīgi. Otrais aspekts, droši vien Aivars Eipurs ar Jānikas nav ticies, un droši vien, ka Jānā nebūs bijusi interesi viņu satikt, nebūtu bijusi arī interesi droši vien uzrunāt un pakonsultēties. Nevēl darīt no saviem draugiem esmu dzirdējis viedokli, ka es neiru kaut kur nekonsultējos, nerunāju ne ar vienu un nepublicējos, tāpēc, ka man nepatīk neviens no šiem dzējniekiem, es viņam neuzticos un viņi man nav autoritātes. Nu, šajos visos kaut kādus dienījos eksistē nu, tā mūsu literārā vide, otrā pusē stāv rakstnieku, otrā pusē stāv brīvi arī tajā pašā rakstnieku tulkotā mājā, kur mēs esam sēdējuši un par to sprieduši, vai tas ir labi, vai tas nav labi, par to tā kā bibliotekās šāda veida rakstnieku parādās. Ko es varu teikt, kāpēc, nu, atgriežoties pie tā izklaidējoša, neizklaidējoša, tad atkal pieminot to pašu, atkal ir iespējams to populārā, ko šobrīd dzēnienis Kornelija Apškrūma, par kuru, ja tā pilnīgi godīgi runā, tad es būdams jāmācēt
mēs tur ir dzeju neizdažurnīca, viņa tika pieminēta Kornelijam Štrūnu. Un es ilgu laiku, ja neizdažurnīca laikā, domāju, ka tas ir izdomāts tāds dzeņiem tēvs par tādām kaut kādām noteiktām īpašībām. Un tikai pēc tam es kaut kādā brīdī uznāku, ka tiešām dzeņiem reāli. Ja? Tas man bija tāds pārsteiguma moments. Tad lūk, nu, ja man jautā, kāpēc es šo dzeju nemīlu, kāpēc es viņu augstu nevērtēju, lai gan viņa ir visnotaļ ciešamā pantmērā sarakstīta, viņa ir ar atskaņām, tur nebūs kaut kāda pilnība aplamība, arī no kaut kāds tehnikas viedokļa. Kāpēc man viņa nešķiet nec interesanti, nec vērtīgi, un es atļaušos to tomēr no savu absolūtu subjektīvā viedokļa pateikt. Es varētu, nekā man nav viņa dzīvos klāt, bet ilustrācijai, nu, diemžēl jā, tiešām es izsmāk, kuģā būtu, es nolasīju vienu no viņa dzīvoļiem, bet es nolasīšu tu vīt arī vienu no Pētera Brūvera dzīvoļiem, un manuprāt, ka šī valodas pasaule, šī valodas bagātība, emocionālo līmeņu, daudzšķautņainība, kontekstualitāte, viss to vispār nevar salīdzināt. Ja mēs izlasām Kornelijas Apštrūna dzīvoli, manuprāt, jebkurš izglītots intelektuāli attīstīts cilvēks, viņi, protams, ļoti viegli uztver, bet man ir liels aizdoms, ka valodu mēs nepagātinām, mūsu pieredzes lauks nekļūst plašāks, un aizdarošu šo grāmatas vārtu varētu būt kaut kāda līdzīga situācija, kā ir, ja mēs pārnocējam šī līmeņa dzejas, teiksim, šo poētisko daudzslāņainību, šo stilistisko līdzekļu izmantošanas veidu, metaforu tikpat kā nav, augstākais līmenis, ko lielāko tieši sasniedz ir salīdzinājums, ko, protams, lasītām ir daudz vieglāk. Uztvērt, ja mēs pasakām koku lapotne, kā lietus sargs, tev ir daudz vieglāk uztvērt nekā koka lietus sargs, vai ne? Metafora uztvērt daudz grūtāk nekā, piemēram, šo salīdzinājumu līmeni. Tātad tas intelektuālā piepūlis pakāpē nesalīdzinām zemām. Protams, ka lasītāji ir tas daudz vieglāk, bet ko es varētu teikt no atkalpās savu subjektīvā viedokļa, ka mākslas baudīšana pat, ja mēs pieņemam, tā ir izklājena un brīvā laika pavadīšana, tur atkal ir divi aspekti. Es teiktu, no vienas puses, mēs runājam par mūsdienu literatūru baudīšanu, vai kā bieži dzird arī skolās, kā literatūra skolā man saka, nu, bet tomēr man jau tas iedomas ir vācietis, ja, kad es jautāju, nu, kā ar jaunajiem autoriem, tad tur ir divi aspekti, ko es teiktu. Viens ir tas, kas manī ir varbūt tās raizes neizpratni arī runājot ar jauniešiem, kad viņi saka, ka viņiem varbūt tās, kas man reizēm pārsteidz, ka viņiem patīk klasiskā mūsu literatūra, Fritz Bārda, ka es viņam saku, ka man vēlēt pārsteidz, ka es redzu tev rokā planšetdatoru. Es redzu tev rokā, neredz, ka tu vietu, ka tu gribētu šobrīd runāt ar dabu telefonu, tā laika visu. Bet, ka literatūrā tevi gan interesē tas, kas ir bijis pirms gadsimta, nevis tas, ka šobrīd tev apkārt notiek, kurā tomēr iespējams tā kaut kādā mērā tas laikmetīgums varētu būt tev arī patiesībā daudz pazīstamāks. Un otrais aspekts ir tas, ka runājot nevis par to, vai literatūra izklājējoša nopietni, bet vai viņa pagātina un vai mūsu kaut kādā tomēr tiešām tajā augšu virzienā. Ir tas, ka man šķiet, ka, ja mēs salīdzinām Kornelija Apštrūna, es tu līdz nosmiešu Pēdē Brūvera, manuprāt, nekārši izcilu ļoti skanismu, ļoti bagātu dzīvoli, ka tas ir apmēram teikt, ka, ne, man tomēr tā Kornelija Apštrūna ir tas, un ko tā kā ļoti būtu apmierināta, un neiet kaut kur drusciņ tālāk, ir teikt, ka, jā, es vairs nemācījos pēc trešā pasturā, ļoti labi, super. Ja, un nevajag man neko citu, un ir ļoti labi, un es to visu saprotu, un 12. klasē tas fizikas kurs ir tik šaltīgi rūpīši, nu nē, to man nevajag. Ja, nu,
vienu, ko ar plēdzi, ar brūvēt, tāpēc es arī viņu tieši gribētu nolasīt. Sāpēdinā mērā, tomēr jāsaka sāpēdi sirds, tajā brīdī, kad viņš nomira. Un kad speciāli televizoru neklausu, neskatos neklausu, iesmēc panorāmu, tur tajā apakšā lentē bija tāda īsa ziņa par to, ka ir bijis Pēters Brūvers. Lai gan tā, tomēr teiktu, ja tāda mūsu jaunāko laiku literatūrā vienam neapšaubām visu izcilākajiem personībām, kurš ir Dievs milzīgi ieguldījumi ne tikai dzējā, bet atdzīvošanā. Viņā bija pilns atvilkums ar atdzīvojumiem, un viņš lasīja lēšanci, un es viņam teicu, no šķiet, ka viņš tomēr ir labāks, man ir aizdomu, ka viņš tomēr ir labāks nekā oriģināls. Tātad Pēters Brūvers ziemas teoloģija. Ziema, robeža saizdibušas. Švīdas lēpes tik viedu bez bārīm, kā spalma meistara kalikrāta rokā. Bez šāpām un nespriedņiem zīmējot visas un rakstu dārēļu, kā zauka ķēni nevainājumās kustības. Kad tas apmet nesteidzīgi, graciot loka, krastā izstulot sirds, lai no jaunieni ir rūkumās garajā lepnējā zālē, par kur savā norgā zimzinā zeltēnas spārs. Bet tagad ir zīme. Iepš atliekmien vērts albumas, četmē iesistos nācijas rūpni no vīgrieža, tautam no liemas ievas kāpa no rūpinās mažas. Zīme. Atliekmien, bet atliekmien piemeklēt pareizo melodiju, pareizos vārus, izvēlēties gadu laiku, gadsimtu, vietu un ienāko putnus, kur noraudzīties vienturam esot. Ziena, zem diļajām kupanām noslēgta robeža stabi, viss ir mūsos, visi var dabūt bez kontrabandistiem, vienam meistara kaliņrāpa spalmas pieskārījiem. Ar pat sacīt, ka visam lēti un visi cilvēki izredzēti. Ko es to vēlējos teikt, ka reizēm, kad es dzirdu, piemēram, tikko rakstniecības muzejas ieliku mazu fragmentu no tādas ļoti taisnīgas un asas diskusijas, kas izvērtās tur, kā arī Elbisnē veltītā diskusijā, kur bija uzaicināt divas mums jaunā dzēļienas, un tur bija vecākās paudzes pārstāvi, tur tāda ļoti asa vārdu pārmaiņa līmenī, priekš kam jūs lasīt un tam līdzīgi. Pieminēja jau to viedokli, ka šobrīd Latvijas literatūrā nav nekā interesanta tie burgi un tam līdzīgi. Man tomēr ir bieži vien šajos viedokļos kaut kādu lielu tādu aizdomu, ka vēna šis viedoklis ir balstīts vienu, divu dzējoļu izlasīšanā, kas nav iepatikušies. Un tāpēc ir radies kaut kāds viedoklis, jo pajautājot cilvēku, tālāk tieši kāds grāmatas lasīt, tieši kas nepatīk, kāpēc nepatīk, iestājās tā zināms apmulsums. Vēl es gribu teikt, ka šobrīd es nerunāšu par prozu, varbūt neesmu kompetents un varbūt atkal subjektīvi. Man šķiet, ka varbūt tās, tur ir cita situācija, bet par dzēju. Man šķiet, ka ir varbūt līdzīgi, kā bija Pētera Brūvera, kuram, diemžēl, pēdējās palēmējās būt tajā startposmā, kur no pārējais laikā, no laika dzēnieki bija tiešām priešplānā un tauts tagad tās rupors, es pat teiktu, jā, līdz šim laikam, kad, kā viņš teica, jā, ka man rodas sajūta, ka es runāju tukšumā. Viņš teica, ka man patīk runāt vispār bērnu pasākumus, jo tur man vispār dzīvi. Un
līdzīgi man šķiet ir arī ar šī brīža nu, dzeju, kas runāja par to aicināt vai neaicināt grafomānus par viņiem jūrsmot vai nejūrsmot, un kāpēc gan ne? Man tomēr šķiet, ka nu, tas mūsu laiks un brīvais laiks kaut kā izklaidē tik ierobežots, ka vai nav žēl, ka kaut kas paiet garām un tāds ļoti smalka, ļoti skaista. Jo reizēm arī ir tā, ka noteikti ar pietās uzstājot rolas vai kādu tādu dzīvoli, nu, var jūs tajā autorijā tā pārsteigt momentu. Nu, tā kā es nezināju, ka mums ir tā, ka viņš tā raksts, jā, ka tieši tā ir tā dzīvoli. Arī starp jaunajiem, kad man saka, ka raksts sarežģīti drūti, tad man vienmēr gribas jautāt, uz Ingmāru valodu ir lasīt. Kad man saka, ka nav dvēseles jaunajā dzējā, labajā dzējā, tad man atkal gribas jautāt, Rotšdelma, ka ir lasīt. Kad man lasa, ka tur nav nekā interesanta valodnieca, tad man gribas jautāt, ar Dājums firmā ir lasīt, kas, manuprāt, šobrīd ir uzbūrts viena no visvis interesantākajām valodas tādām jaunām ainavām, jaunām mūsu kaut kādām iespējām, tiešām ļoti pārsteidoši krājums. Manuprāt, ka dzējas laukas šobrīd Latvijā nu, ir pēc šī pārējais posms sasniedzis kaut kādu jaunu tādu līmeni nostabilizējies. Manuprāt, ir ļoti daudz, ļoti interesantu savdabību, dzējnieku un tā kā tu domāju, mazliet labs arī ārzemju autors dažādus, gan amerikāņu, Latīņu Amerikas, gan Spāņu, Portugāļu un Eiropas dažus dzējniekus. Es atļaušos teikt, ka mūsu dzēja ir ārkārtīgi augstā, tiešām Eiropas literatūras cienīgā līmenī. Par to man atklāt sakot nav. Nu, īsti nav tāda šauba, jo, piemēram, Arnis Viguls, Artis Ostus, es domāju, ka tie ir nu, savas paudzes pārstāvā līmenī ārkārtīgi spilgt, ārkārtīgi spēcīgi autori. Un arī viņiem, ja kāds, nu, atkal teikt, nav, ir sarežģīti, nav šī personiskā momenta, nu, jā, mēs kādē Viguli krājums 5-5 no rīta par 5-0. Nu, tur, manuprāt, ir tik, arī tādi, neviens vien tik lirisks un smalks, un es pat teiktu klasiski mīlestības dzīvoklis, jā. Tā atkal man liekas, ka šajot brīvot, kad es dzirdu viedokli, ka nav šo, ka tie laiki, kad dzēvi lasām un uztveram, ka tur bija kaut kas atpazīšanas priekš sevis, ka Vai tiešām tas balstās tādā vispusīgā atvērumā? Jo arī skolās, kad es esmu, es jauniešiem vienmēr saku, ka tu ilas vienu autoru, divus vai trīs, un tev nepatīk, tas ir absolūti normāla situācija. Man arī ir tā, ka ja pats par Nobel prēmiju laureāts, man tas teiks neaiziet un nesasniec man. Bet ja tūkstošiem grāmatņi ir nākamo, un es neticu, ka vienā brīdī nebūs kāds klikšs, un tomēr, Nu, tomēr tas kaut kā neradīsies šī savu sajūta, ka tas varbūt ir man būtiski svarīgi un kaut kāda refleksija notiek, jo es piekrītu, ka tu biji tās tajā aptaujām, man vien pieskaršos viedokļiem, ka manuprāt, jā, nu, lielā mērā tu var veicināt visas lasīšanas paradumus, var veicināt interesi, bet lielā mērā tas ir atkarīgi, ir šis klikšs vai nav. Jo man savā laikā tas klikšs arī bija, un man tas klikšs bija jaunās vācietas, kur es tiešām lasīju kaut kad skolas vīdusskolas laikā. Burtiski var teikt, saslēm tādā, kur bez maz vai fiziskā līmenī, līdz tādam, nu, tādā līmenī, kad nevar naktīs pakulēt kaut kā tie teksti skan. Nu, tajā brīdī, jā, tā literatūra pārēža kaut ko tādu ļoti būtisku un svarīgu, un tad jau aiziet, lai gan esmu lasīju, protams, ļoti daudz arī pierastā, bet tas bija pilnīgi citādā klasīšana. Tas bija tā, ka, nu, tāds, bet no ieradums, un tad tu lasi, bet lai tas kļūtu par kaut ko tādu būtisku, un no, varbūt tās, jā, tiešām tā pievienotā vērtība, un klikšķi ir jābūt. Nu, un jā, un galvenas jautājums, jā, nu, tas jau vispār, protams, tik slidens jautājums, man to vēl kaut ko tur teikt, jā, jo, nu, galva būs katram savu vienmēr, bet, manuprāt, kas atkal tāds viens pietur punkts no manas paša puses, kad, ja, piemēram, šis jautājums, mēs varam paņemt žolodību, varam paņemt ingāvu, un nepaņemt kaut ko citu, un tomēr tik un tā nelasīt, tad vispār nenāk. Bet otrā pusē
stāstīja, ka nu, tomēr būtu dīvaini, ja bibliotēka paļaujoties ar šo vidēju aritmētisko kaut kā pieņemsim, iedomāto vai neiedomāto gaumu un pieprasījumu, ka bibliotēka pildot šo publisko funkciju, tā kā atteiktos un ejot šajā vairāk pavadu atteiktos un šī vērtība orientācija funkcija. Ja? Pateikt, ka mēs esam publiska vieta, no principā pareizi uzkalvojam, vai tā ir vienīgā bibliotēkas funkcija, un pilnīgi piekrīt, ka tā funkcija, protams, ir jāskatās un situācija visā kontekstā, tas, kas notiek televīzijā un tā tālāk, tas ir atkal atsevišķa tēma. Bet es to tiešām teiktu, ka manuprāt, tomēr nebūtu īsti skaisti, ka jau ja noteikti jaunības vai cilvēks aiziet un grib tājums pirmās brāļu izlasīt, ka tur ir pilns ar attiecīgo literatūru, bet tur nav šī brāļa. Un tad nu, tomēr ir jautājums, vai mums vairāk ir jāpaļaujas uz to, ka tas, kurš vēlēsies izlasīt tājums pirmās šo ļoti bagātīgu brāļu, ka viņam ir jāatrod tā nauda no savas kapatas, vai tomēr valsts izpildes šo funkciju vismaz šajā līmenī. Tad var būtās to no ārkārt labi izklaidējošu un neizklaidējošu, bet tā līme literatūras iegāda varbūtās tad tomēr tiešām tāds varētu ierobežot finansējumu apstākļus atstāt un būt pašu cilvēku ziņā. Un tad jau mēs laimējam pašu, vai mēs to pērkam vai nepērkam. Ja? Jo ārkārt līmeņi ja nav neatrodams visiem šiem žurnāliem, kas jauns, bet nav neatrodams labi tekstiem. Ja? Nu kaut kāds atkal tas mūžīgais līdzs var jautājums, ja, nevar, protams, pateikt kaut kādu vienu risinājumu vai atbildu, vai tās ir kaut kāds arī pārkodums, kā to līdz var aptast, jā, ja, protams, pieprasīt tās, kāds viņš ir. Tā, vēl ļoti ārši tad par tiem aptēru rezultātiem. Tā kā laiks ne ļoti ierobežots, protams, jā, ja, tad varbūt tās Toreiz tikai par bibliotēkā aptāvas rezultātiem, kas ir, nu, tur atcelsītīja milzīga un zibenīga. 50. Bibliotēkā aptāvi un rezultāti aptuveni šādi tātad. Nu, jautājums par mūžīgais jautājums salīdzinošajās vienībās, palielinās vai nepalielinās tā lasīšanas interesi vai samazinās, jo mēs, protams, liekas, ka vajadzētu lasīt daudz vairāk, un ka viss ir ļoti slikti. Nu, tad ko liecina vispārējais viedoklis, nu, nomācoši vairākums, ka tomēr atliek samazinās, ko no vienas puses laikam, ja tā apsardēt un izlazēt tā viedoklis, kuras pilnīgi nav saprast, tad ir noteikti kaut kādi ļoti arī objektīvi iemesli, jo mūsu dienu audiovizuālā un multimediālā vide, Nu, skaidrs, ka cilvēki ir milzīgs filmēmus, vairāk laika veltība, vairāk brīvā laika veltība. Šai informācijas un izklājums uzpēta zonē nekā grāmata, kas ir viens pret vienas tikšanās, kas ir, nu, asim redzot, tomēr daudz prasīgāks. Pati izklājums, bet tomēr izklājums veids, jo nevēlētīgi jūsu bibliotekā komentāros runājot par to, vai lasa un kāda ir interesi, viens no raksturīgākajiem vārdiem ir slinkums lasīt. Nu, kas no tā izdien, ka tā tad, nu, no viens mums šķiet kāds slinkums. Guli gultā, mēs ejam krēslā un lasi. No kā tad tas slinkums izdien? Tā atsien tad var kaut kādā tajā intelektuālās piepūlu ziņā, tas ir pietiekam prasīgs nodarbas veids. Nu, nākamais jautājums, cik lielā mērā no bibliotēkas apmeklētājiem jauniešiem, cik lielā mērā ir interesi par to, kas nu, nebūtu obligātā skolas literatūras kursa apjomā. Nu, es teiktu, ka šajā ziņā rezultāti ir atšķiet ļoti iepriecinoši, ka jau tik liels procents tiešām interesē par literatūru ārpus obligātā satura trešdien vismaz, tad es teiktu, ka tas ir ļoti labi. Es esmu bijis vairāk skolās un runājis ar vairākiem skolu bibliotekāriem, tad man gan tur parasti tā atbilde bijusi robežās ar 5%, man parasti nosaustās, ka ļoti maz no klases nav ir viens, divi cilvēki.
nāko prasa kaut ko papildus. Ja šāda situācija, tas ir ļoti labi, un es teiktu, ka patiesībā viss ir kārtība, varbūt tā nav nemaz tik liela pamata uzkrāvuma. Nu, nākamais jautājums, varbūt tās pēc būtības netika veiksmīgas, un tomēr, kas varētu interesēt klasiskā mūdien, un, protams, ka mūdien literatūra. Esiem redzot, nākamais jautājums būtu daudz pašāk un detalizēts, protams, jautājums, kas ir šī mūdien literatūra saturs, ja kas interesē. Nu, ir daži pierakstīvi komentāri, fantāzijas romāni. Nu, jā, tad to man ir grūti komentēt, jo man personīgi tas ir pilnīgi mistika, arī pilnīgi kaut kas neizprotams. Šī brīža ir fantāzijas romāni. Popularitātes līmenis, to es nespēju saprast, kas tam ir par pamatu, bet tāda ir objektīvā situācija. Nu, jautājums, kas interesē ārzemju autoru vai latviešu literatūru, nu, pieļauju, ka būtiskākais varbūt šeit ir tas, ka ir atzīts, ka tam nav liels nozīmes, kas galva galā ir autors. Nu, tomēr, ja paskatās apsargējoties no šī rādītāja, tad gan sanāk, tā kā galvenokārt jaunieši lasa tikai ārzemju autors, tos latviešu autors nezinu. Nu, jaunieši vai bērni, bet, nu, protams, paskatoties tikko kā pēdējās izlasītās grāmatas sarakstus. Nu, jā, dzējas krājumi laikam bija no jaunajiem dzējas krājumiem tikai viens mākārt, lai es nekļūtos pieminēts. Jā, bērni jaunieši, protams, literatūra, nu, kur dīvaini šeit būtu kaut kas pilnīgi diametrāli cits. Nu, man paši ļoti interesē tieši šis jautājums, kā bibliotekā vērtē savu zināšanas tādā vispārīgā līmenī, par to, ka šobrīd ir aktuālais gan prozā, gan dzejā. Nu, rezultāti, manuprāt, ir diezgan paredzami un diezgan saprotami, ka zināšanas par prozu kopumā ir iet labāk, un ka tas priekšņi par to, kas šobrīd notiek dzejas klausiņā, varētu būt diezgan tomēr tāds miglaināks. Nu, patiesībā šeit man būtu ārkārtīgi interesanti dzirdēt tiešām bibliotekā tā kā jūsu viedokļus, jūsu to redzes skatu punktu, kāpēc tā situācija šobrīd ir tāda, ja domāju, ka šis procentuālais, nu, tas sadalījums diezgan varētu būt līdzīgs arī sabiedrībā kopumā. Nu, jautājums par lasīšanas veicināšanas programmu, kur arī lielākā daļa atzīst, ka tomēr tur ir pozitīvi, jo, nu, iedzirdēts tomēr viedoklis un situācija, ka daļa bērni tomēr to lasa tiešām zinām, ka būs tā balva, pareizi kaut kur, nezinu, teātri tik vai kaut ko saņem, bet, nu, es arī personīgi ticu un ceru, ka tas kaut ko pozitīvi, kaut kādu impulsu vismaz daļā bērnu rosini, jo, manuprāt, ka veiksmi, kā darbības kaut kāda pasākuma veiksmi, mērogs nav tas, ka mēs panākam absolūti visu bērnu, kad ir šausmīgā sajūta par lasīšanu. Ja mēs uzveļinām uz tā ceļu kaut ne vienu, divus cilvēkus, arī tas ir ļoti labi šādā veidā. Nu, tālāk bija šie komentējošie jautājumi, kur atbildi bija ļoti izsmeļošas, ļoti plašas. Kopumā jāsacīt, ka manuprāt, ka gan vecāka aptaujā, literatūras skolotāja aptaujā, gan bibliotekā aptaujā, tas izcināt ļoti līdzīgi, ka laši lasīšana paredu veidojas un sākas tomēr ģimenē un nostiprināt, ka, ja vecāki lasa priekšā, ja no mazos bērnam kopā pavadu šādā veidā laika parāda, ka tas ir interesanti un vērtīgi, ka tas var būt pozitīvs impulss. Ko es vēl varu teikt, man šķiet, ka ļoti labs stimuls ir dāvināt grāmatu, jo es no sava bērnības atceros, principā labi, varbūt bija pāris kaut kādas spēles, kas tika uzdāvināts, un man varēja patikt, ka labākās atmiņas par dāvinām ir tiešām grāmatas kaut kādas, jo man šķiet, ka uzdāvināt grāmatas, tas par bērnām, kurš varbūt tās nelasa, tomēr, nu, tā ir mana grāmata, ja man tad neviešu, tomēr es tā kā, es
piezīme, bet ieinteresēts viņa atšķirt un pavasarīt. Nu, par to, kā veicināt, vai veicināt, tur varētu daudz un tik runāt. Nu, pēdējais sadaļas jautājums, jūs nekonkrētākais un nenoteiktākais par galvu, nu, tur varētu, protams, ka lieldēļā tātad ir līmenī par to, ka, ka jā, nu, protams, ka piekrīt ne jau uzspiežu, ne jau pasakot, ne labā un sliktā lieta, ko mēs kaut ko varam panākt, bet droši vien atkal tikai sarunu, tikai kaut kādu refleksiju, kopīgu ceļu par kaut ko veidot, un galva galā noteikti lielā mērā viss noteikti pats cilvēks, galvenais ir, mēs pilnīgi piekrītiem, kas saka, ka mazotnē jau noteikti galvenais klasa, vienalga ko, vienalga kā, varbūt tas ir tāpēc nav tā saikna literatūra, kamēr saglabāsies vēlāk un jau nopietnākos līmeņos. Un tagad es kaut kā tiešām cerētu, ka mēs pāriet uz tādu visam citu komunikācijas veidu, ka ir beigt, mēs ļāpāt, bet kad notika tā saruna viedokļa jāpāja no jūsu puses, kas man liekas šobrīd ir daudz svarīgāk patiesībā, jo man būtu tiešām interesanti citēt to situāciju, skatumu no jūsu puses.